Re, viss ēters ir te! No 1. oktobra, kad pašvaldībās sākta pieteikuma pieņemšana valsts apmaksātāja apkuras kompensācijai, Jelgavas un Dobeles novados saņemta aptuveni 4000 iesniegumu katrā. Un lielākoties kompensācijai par malku bez saglabāta iegādes čeka. Uzrunāti iedzīvotāji norāda, ka čekus par malkas iegādi pārdevēji gan nemaz nedod. Jelgavas novadā esot atklāt arī vairāki gadījumi, kad pievienotie pirkuma čeki izrādījušies viltoti. Šogad strauji kāpusi nevien elektrības un gāzes cena, bet arī kokskaidu brikešu, granulu un malkas cena, kas ir populārākie kurināmā veidi lauku rajonos. Tāpēc iedzīvotāji neesot kavējušies pieteikties kompensācijai par izdevumiem apkuras sezonā. Tostarp vienreizējiem pabalstam 60 eiro apmērā, ja par pavasari iegādāto malku nav saglabājies čeks. Dobeles novadā oktobrī saņemti gandrīz 3900 iesniegumu, no kuriem 90% pretendēja jo tu uz vienreizējo malkas pabalstu. Grūti, sarežģīti, viegli? Nē, vienkārši. Bet jums ir čeki pa malku, jeb jūs to vienreiz? Nē, nav čeki. Un kāpēc nav? Tāpēc, ka mēs sūtījām malku pērkā laicīgi, februārī, aha, un tad vēl neko nezinājām. Nu, 60 eiro dabajām. Aha. No pašvaldības. Jā. Jā, bet nu vienkārši bija pieteikties? Nu, jā, es pildīju. Nu, jā. Pildījāt internetā? Nē, tajā pie... Nu, pie sociālā darbinieka. Ja pieteikšanās pabalstam lielākoties notikusi raiti, tad tā saņemšana gan dažkārt radījusi problēmas, jo pabalstu nevar izmaksāt skaidrā naudā. Cits kaut kā tur vai uz bērniem pārskaitīja, vai skrēja vērt vaļā to PNS kontu, vai kā, nu kā kurš, jā. Jelgavas novadā tas nesot pieļauts, tāpēc cilvēkiem, kuriem nesot ne bankas, ne PNS konta, pabalsti joprojām nesot izmaksāti. Mums katru nedēļu ir virtuāls sapulces ar Labklājības ministriju. Mums šobrīd sistēmas izstrādātājs sola nedēļu no nedēļas šos risinājumus. Mums uz šodien ir 12 šādi gadījumi, kad cilvēks ir iesniedzis, kurš vēlās saņemt skaidru naudu. Nu, mēs viņu pieņemam, atzīstam par atbilstošu likuma prasībām, gaidam no atbildīgās ministrijas risinājumu. Lai saņemtu kompensāciju par nākamo malkas skravu, gan ar kontu bankā vien nepietiks. Vajadzīgs arī čeks par malkas iegādi, un te nu izgaismojas it kā sen zināmā problēma – ēnu ekonomika. Ar čeku bez čeka nācāt? Jā, bez, protams. Jo? Jo, vienkārši tie laiki tagad ir savādāk, ar čeku neko neviens nepārdod. Cik man malkas zgādājas, nekad man čeka nav bijis un nekad nedod. Briketē man nedod čekus? Nē. Jelgavas novadā dažkārt nācies sastapties ar iedzīvotājiem, kuri čekus vienkārši noviltojuši. Tādējādi cerot saņemt lielāku atbalstu, tās gan ātri atklājoties. Tur mēs sazināmies ar iedzīvotājiem pašiem un sazināmies arī ar malkas vai arī granulu piegādātājiem, kas, protams, arī to informāciju nopratizē, lai mēs varam dot to pareizo lēmumu attiecīgu iesniegumu pieprasītējiem. Protams, tas nav liels skaits, mums apmēram līdz 10 tādi gadījumi ir bijuši. Reāli maksā, viltot maksājumu dokumentu, mēs atbilstoši par to informējam, ir dienests. Un... Vienreizējie kompensācijai par malku bez čeka var pieteikties līdz 30. novembrim, bet ar čeku atbalstu varēs saņemt līdz apkuras sezonas beigām aprīlim. Sandra Leitāna, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.